mēs, protams, dzīvojam tādos sarežģītos apstākļos, un viss nav varbūt tik viennozīmīgi, kā gribētos, bet man liekas, ka ir baigi būtiski, ka mēs to savu latvietību, mēs viņu glabājam sirdī, bet nevis tikai tādos mazos darbiņos, piemēram, nodziedāt gaismas pīlī, kas arī ir forši, ja? Arī aiziet, nezinu, lāpu gājienā vai vienalga nolikt sveicis pie brīvas pieminekļa vai uzģērbt svētku tērpu valsts dzimšanas dienā. Tas ir skaisti un tas tāds skaistas lietas, bet brīžam viņas var kļūt plakātiskas un tie mūsu lielie darbi, viņi var mazliet tā kā nu, pazust zem tā fona. Līdz ar to es gribētu aicināt, jā, laikam, nu, pirmkārt, latvieši būtu tādiem mazliet lepnākiem par to, kas viņi ir. Un es kā latvietis gribu būt lepns par to, ka es esmu latvietis un ka man ir ko teikt pasaulē. Laipnī lūdzam programma vienā balsī. If you are English speaker, ou si vous parlez français, you can use the small wheel on the bottom right of the screen and choose the language that is yours. You are very welcome on this channel. Šodien es uzņēmu komponistu Jēkabu Jančevski. Jēkabs ir viens no radzīgākajiem latviešu jaunas paudzes komponistiem, ka vēl nav pat 30 gadu. Jēkabs rada gan kora, gan instrumentālu mūziku, tikko izdevniecība Hyperion Record ir izdevusi Jēkaba Jančevska kora mūzikas albumu Eterum, ko ieskaņojas Rīgas doma, Kora skolas jauktais koris. So the first question I would like to ask you, if you can tell us the kind of studies and the process you follow to become a composer, and the people also who followed you and supported you during this process of studies. Man bija tā, ka principā viss tas process sākās caur Rīgas pirmo bērnu mūzikas skolu. Un es pabeidzu pianistu klasi, un jau tajā laikā faktiski man radās tā interese par kompozīciju, un tad skolotāja, pie kuras mācījos, viņi pamanīja, ka man ļoti patīk improvizēt, un ka es gandrīz tik pat kā nekad neesmu sagatavojies uz stundām, bet toties es brīnišķīgi māku novirzīties no šīm stundām improvizējot, un viņi man ieteica, kāpēc gan, lai es negribētu aiziet pamēģināt pamācīties kompozīciju pie Ilzes Arnes tajā laikā, kas strādāja Rīgas bērnu pirmajā mūzikas skolā, un tā arī notika, manuprāt, tā bija kāda 5. 6. Klase, kad es sāku interesēties par kompozīciju, mācoties pie Ilzes Arnes. Pēc tam es iestājos Rīgas doma kursskolā, kur es ieguvu diriģenta diplomu. Nu, un tad bija tāda duāla, es nonācu tāds duāls izvēles priekšā, vai turpināt izglītoties kā diriģentam, vai turpināt kompozīcijas ceļu, jo tajā laikā jau Rīgas doma kursskolā es biju paspējis mācīties pie Erika Ešenvalda jau šo kompozīcijas procesu. Tostarp arī pie Paula Dambja pavisam īsu brīdi. Un nu tad, kad es nonācu līdz Jāzep Vito Latvijas mūzikas akadēmijai, tad es sapratu, ka tā izvēle noslēgusies ir uz kompozīcijas pusi. Nu, vairāk vai mazāk tā, mūzikas akadēmijā es ieguvu bakalaura maģistra diplomu, piedalījos šādās tādās meistarklasēs. Un, nu jā, tas laikam būtu tas oficiālais studiju periods, bet tās studijas jau principā turpinās nu, tagad tādā pieaugušajā dzīvē un tādā komponista ikdienas darbā tās studijas ir, viņas turpinās tikai, es teiktu, varbūt mazliet citādākā formā. And how old were you when you first started to compose music approximately?
tas bija nu jā, tas kompozīcijas process jau ir tāds nu diezgan sarežģīti traktējums termins droši vien tādā agrā vecumā. Nu, kas ir pirmā kompozīcija? Pirmā kompozīcija visticamāk kaut kas tāds, kas ir nu, kaut kādā puslīdz tādā sakarīgā formā pierakstīts nu, principā uz papīru, uz nošu papīru. Kaut kāds noslēgts formas darbs visdrīzāk. Es nemācēšu pateikt, kad es tieši sāku komponēt. Es zinu, ka es diezgan agrā vecumā man ļoti patika improvizēt pie klavierēm. Un tā kā es biju teātri bērns, tad es no tā teātra nesu mājās visādas tādas muzikālas idejas un mēģināju viņas mājās realizēt un atkārtot un improvizēt. Un es pieļauju, ka tur dzīvo arī kaut kādas pirmās idejas. Bet tāds pirmais apzinātais skaņdarbs, manuprāt, tas bija kādā no tiem laikiem, kad es mācījos pie komponistes Ilzes Arnes, tad tas varētu būt, man pat liekas, ka es pat apmēram nojaušu, kurš skaņdarbs varētu būt uz tādas vienas A4 apdriskātas lapeles, apmēram tas skaņdarbiņš arī bija tādos dziļi depresīvos toņos, tam vecumam droši vien atbilstošos. Un, tā kā varētu būt, ka tie ir kaut kādi, nezinu, 10-12 gadi kaut kas tāds. For people who don't know the Baltics and Latvia specifically, maybe some of them don't know that singing in a choir is a cultural fact. It's part of a culture, but I noticed that most of the choir composers also sing very often in the choirs, and I was curious to know what does it change for the process of creating the music itself. Nu, tas ir, manuprāt, vienmēr būt labi daļai no procesa. Tas ir, manuprāt, ļoti, ļoti svarīgi un nozīmīgi, jo nu, tu vienkārši vairāk saskaries ar tādām praktiskām lietām. Tu esi tās prakses, nu, prakses viducī, tu esi tā sastāvdaļa no visu tā procesa Un mums ir vairāki ļoti labi komponisti, orķestra mūziķi bijuši un vēl joprojām esoši. Ir vairāki ļoti labi komponisti bijuši kordziedātāji. Nu, man ir bijusi tā iespēja būt gan kordiriģentam, gan kordziedātājam. Un droši vien, ka es tur esmu kaut kādu diezgan svarīgu savas dzīves daļu, pieredzes daļu ieguvis. Bet vai tāpēc es varētu teikt, ka es rakstu korim vienkāršāk vai ērtāk, vai kaut kā saprotamāk, es nevarētu gluži teikt, jo es vienkārši diezgan labi zinu, nu manuprāt, tā priekš sevi, diezgan labi zinu, ko no kora var sagaidīt, un ko no viņiem var panākt, un kādus brīžam pat ekstrēmus līdzekļus var pielietot, lai panāktu kaut kādu vērā ņemamu efektu. Līdz ar to es gribētu teikt, ka es korim rakstot diezgan tomēr diezgan spīdzinu dziedātājs. Ne tā apzināti, ja ļaunuprāt, bet tāpēc, ka es tā, nu, apmēram nojaušu, ko varētu sagaidīt pretī. But also a composer compose because I feel that he knows some musician specifically and sometimes some pieces can be made thinking about some performers also. Is it something a reason or part of a process? Nu, vispār tas ir būtiski. Iepazīties ar mūziķi un pavadīt to laiku kopā, kam šis, it sevišķi, tas ir kāds solo skaņdarbs vai kādam solo instrumentam, piemēram, koncerts ar orķestri vai varbūt kamermūzika vai nu, tur ir ļoti būtiski nonākt kontaktā ar to cilvēku un ne tikai just, ko viņš spēja izdarīt, bet man ir arī būtiski saprast, ko viņš kāds viņa domāšanas veids un tīri uztaustīt to cilvēku tādā ziņā, jo es esmu arī piefiksējis, ka es, nu, tad, kad man ir iespēja izvēlēties, ar kuriem mūziķiem es vēlos sastrādāties, es vienmēr cenšos ņemt vērā šo te cilvēcisko aspektu, un man ir ļoti būtiski, lai tie cilvēki ir, nu, laikam, lai viņi ir vienkārši un tādi sakarīgi ļaudis pēc būtības. Viņi varētu būt, skaidrs, ka viņiem būtu forši, viņi būtu profesionāļi, kā sakot, savas lietas, savas nozares speciālisti, bet man ir ļoti svarīgi tas, ka viņi ir
ka ar viņiem tā komunikācija ir viegla un vienkārša, un ka mēs esam uz kaut kādu vienu sajūtu viņu un domas. Tā kā, jā, es gribētu teikt, ka ir ļoti, ļoti būtiski, nu, apzināties, kam tu raksti. Varbūt, ja tu raksti lielākam sastāvam, vai tas būtu simfoniskais orķestrs vai kāds cits sastāvs vai koris, nu, skaidrs, ka tev jau tāpat tā drēbe ir jāzina, tev apmēram jāsaprot, kādas tās kolektīvu tradīcijas, kādu mūziku viņi izpilda, uz ko viņi vairāk ir, uz kādu laikmetu viņi ir tendēti, ja? Bet, manuprāt, ja tas kolektīvs ir labā līmenī, tad tur tas varbūt nav tik būtiski. There is a one of your pieces that has a special personal importance for me, that is called Absalom's, and it was the first time I was able to hear music from Latvian composers, and I know that this piece of music has become quite popular in Latvia, but not only, and had a special impact in history, and I'm curious to know how you wrote this specific song. Nu, Atcelums, jā, tas varētu būt droši vien, ka mans populārākais darbs. Vienu brīdi es ironizējot to sauc par savu vienīgo skaņdarbu, bet nu, tik traki nav, ir arī vēl citi darbi, un cilvēki izrāda interesi par citiem darbiem, bet nu jā, vienu brīdi tas bija tiešām tāds. Nu, no vienas puses droši vien, ka arī veiksmes stāsts, jo tas skendrups kaut kā ļoti, nu, sākot jau ar manu darbību korī sola, kur šis skendrups tika arī faktiski pirmatskaņots īstenībā, un tad kaut kā tas kamols aizvēlās līdz vēl citiem atskaņojumiem, un principā tas skendrups es vienā brīdī jau vienkārši vairs nespēju izsakot, kur viņš pasaulē ir nonācis, un jā, es tik kādu laiku apakaļ patiešām kolekcionēju visu tos ēpastus, ko man sūtīja cilvēki no dažādām pasaules vietām. Un, nu jā, prasa pārsvarā, jo viņi prasa vienu to pašu, par ko ir teksts un par kāda ir tā ideja, un palīdzēt ar izrunu, lūdzu. Un tad, nu jā, man tas laiks ir tāds ierobežots, un tas nevar gluži visiem. Tad man vajadzētu kaut kādu atsalumu biroju noorganizēt, lai es varētu visiem atbildēt par izrunu. Bet jā, tā interese bija liela, un jā, šobrīd arī man paralēli notiek vairāk sarunas ar mūziķiem par šo skaņdarbu, un tostarp arī ar studentiem ārpus Latvijas robežām. Jā, nu par kā es rakstīju to skaņdarbu, man grūti to komentēt, jo tas skaņdarbs ir tāds emocionāli ārkārtīgi piesātināts, tā emocionālā informācija un tā spriedze, viņa ir tāda ļoti fokusēta un tāda, nu es pat teiktu, naidīgi, tur ir kaut kāds ļoti dažāds spektra emocijas. Kaut kāds aizvainojums, sāpes, naids varētu būt, un tie, nu, tie improvizētie folkloras teksti plus ritma elementi, nu tur ir kaut kas tāds arī, kā man cilvēki teikuši, kaut kas tāds šamanisks un tāds ritualistisks varbūt iekšā, un tas arī, acīm redzot, ir nostrādājis. Tas ir nostrādājis, jo pasaulē vispār, nu, tā tendence kormūzikā, ka cilvēki ir izslāpuši pēc tādas ātras, kustīgas mūzikas, pēc kaut kā ritmiska, pēc kaut kā ugunīga, un tagad ir arī ļoti modē visas tās body percussion lietas un visas tam līdz. Tas tā kā, nu, tā interese pēc šādas mūzikas ir, bet, nu, tā kā man gluži nav laikam mērķis būt šausmīgi populāram, tad es neesmu sācis rakstīt 3-4 un vairākas atsalumus, es mēģinu tā kā, nu, izmēģināt dažādas lietas. Kaut gan šis varētu būt noteikti veiksmes stāsts un varētu uz nebēdu droši vien ražot šādu veidu skendarbs un pieprasījums būtu.
I completely agree that it gathers a lot of conflicted aspects or emotions, and this is precisely a very great piece of music because it has a lot of signifiers and everybody seems to have its own interpretation, mm-hmm. as we were discussing, which is always the criteria to recognize some great pieces of art. But I think also one can be lucky to hear this specific track as an introduction to Latvian music, because there are also elements of used by composers that were existing before you, like for example Peter Svask, and some moments the laughs in Absalom makes me think to Zile Zinja, for example. Jā, nu tas tā varētu būt, un tie tā smieklu vieta, viņa protams ir nu viņa ir tajā varbūt dramatiski sakāpinātākajā momentā, līdz ar to viņa pārsvarā vienmēr izsauc kaut kādas emocijas cilvēkiem. Un cik man pašam ir nācies būt klāt, vai es skatīties kāds ieraksts YouTube vai kā, tad cilvēki ļoti dažādi reaģē. Nu, jebkurā gadījumā tas ir tāds agresīvs uzbrukums klausītājiem. Tas ir tāds, nu, tāda agresīva metode. Nu, jā, kādreiz tas izraisa smieklus cilvēkiem, kādreiz tas izraisa šoku. Jā, kaut kur es nesen lasīju Facebookā viens Latvijā ļoti labs un redzams kors bija ielicis fantastiski interpretāciju šim skenderbam, un tad tantes bija bēdājušās, ka dziedētāji ir saikuši prātā, un šī ir garīgi slima mūzika. Yeah, but it's also that, for example, I remember that it can be into the dialogue in it. I remember Sola singing. I don't remember if Sola was playing at Salom or it was not Zile Zinja, it was Mašu Mošu Vardi in France. And the thing that is striking is people say, oh wow, you can do this with a choir. And that's very interesting. The laugh, the whispers, all of these elements. So we were talking about the influence of Eschenwald, of Vask, but I was also curious to know what the non-classical music also influence that you had when you were a teenager, for example. And it's also indeed relevant to speak about maybe some other composers who could have inspired you in a great way. Nu jā, tas, kā jau es iepriekš minēju, es principā nu negluži uzaugu teātrī, bet ļoti, ļoti daudz laika pavadīju teātrī, jo man mamma ir nacionāla teātra aktrise. Un nu, droši vien, ka tas pirmais, tie pirmie iespējas varētu būt tieši tā teātra mūzika, kas tajā laikā ir skanējusi. Un tas man noteikti ir arī tā kā, nu, rosinājis vairāk izpētīt mūzikas lauciņu. Nu, tad bija, kaut kur pa ceļam bija tas pusauģu tīņu vecums, kur nāca smagais metāls viss neiedomājumākās formās, un es pieļauju, ka tas tāds, nu, neizbēgams tāds panka process, kas patiesībā ir, nu, kas arī dod kaut ko savu noteikti, un tas, visticamāk, ir arī ietekmējis to, kā es rakstu tagad. Es tagad neklausos vairs metālu tā ikdienā, bet es kādreiz, ka es varbūt nogurstu no tās intelektuālās pārbagātības tādā klasiskā akadēmiskā mūzikā, tad es uzlieku kaut kādu sen nedzirdētu smagā metāla grupu, un es vienkārši tā bezmazēt tā kā sajūtos atslogots vai kaut kā atbrīvots un tā paklausos ar tādu svaigu sajūtu, nodomājot, ka foršs gabals, un kaut kā varbūt arī atceros kaut kādus agrākus laikus. Tā kā jā, caur to smagā metāla periodus arī izgāja cauri, un tad jau kaut kā, nu, tad jau nonāca līdz tā vidusskola, un pēc tam jau mūzikas akadēmija, un tad jau tu vairs mūziku tā īsti neuztver kā tādu, nu, plaša patēriņa produktu. Tu jau viņu sāc, tu jau drīzāk varbūt pieeja pat zinātniski, tu sāc analizēt kaut kādas struktūras, formu. Nu, tu tā bišķiņ racionālāk pieeja, un tur arī varbūt mazliet noslēdzās tas periods, ka tu
nu, tiešām mūzika vienkārši patērē, vai es nezinu, fonā kaut kur klausies virtuvē vai mašīnā vai nalkur, bet tu tā kā sevi sagatavo tam procesam arī, nu, gan radoši, gan arī tā racionāli. Tā kā, jā, bet es vēl joprojām klausos ikdienā, ejot pa ielu, man ir savu veidu tāda diezgan raiba playlist, kur ir iekšā sākot no Bacha, beidzot ar Rammstein un nezinu, kaut kas vēl pa vidam, mūzika kaut kāda varbūt. Nu, tā kā ļoti, ļoti raibas lietas, kas, manuprāt, visas nu, kaut kādu lomu noteikti spēlē un dažādo mūziķa skatu uz lietām. But you were also mentioning, for the record, I didn't know that, but you were mentioning that Shostakovich and Ligeti were also great among your favorite composers. Mm. I think, Shostakovičs noteikti ir mans, nu es nezinu, vai gara radinieks varētu būt, bet tāds es kaut kā ļoti, ļoti personīgi uztver viņu mūziku un varbūt ir iespējams, ka viņš nu tīri geogrāfiski viņš tā kā ir bijis tuvs šeit un to starp arī viesojies Latvijā un droši vien, ka tas pagātnes režīms arī kaut kādā mērā saistu un jā un tas viņa pretošanās gars un tā nenozīmīgā un daudzveidīgā personība man ļoti, ļoti kaut kā ir ietekmējusi un viņa mūzika un tās bagātīgās dzīles un tā groteska, kas tur ir, tas ir vienkārši, es domāju, tas ir veidojis arī mani, nu, noteikti kā komponisti. Šostakovičs ir ļoti, ļoti, ļoti būtiska figūra manā dzīvē un jā, Mahlers, Ligeti mūzikas ļoti aizrāvos tieši maģistratūrā, kad es mācījos pie Jāņa Petraškeviča. Viņš ļoti, es vienmēr abrīnoju viņa analītiskās spējas un to, kā viņš bija gatavojies stundām. Tādā zinātniski pētnieciskā līmenī faktiski un viņš man pavisam kaut kā citādāk pasniedz Ligeti un norādīja uz lietām, kur iedziļināties un varbūt rakt pavisam citos dziļumos. Un jā, tā kā mūzikas akadēmijas laiks bija noteikti man tāds Ligeti aizraušanās laiks. Jā. There is something absolutely striking also in some of the pieces you composed is the way you use environment and space. And I remember it was in 2018 in the Cathedral Duomo. There was this piece of music called Latvijša Lukšana, where some of the whispers were at the back or some other part were on the side. And recently also in for the presentation of your last album in Dzintari, Koncertzale. A part of a choir for some tracks were in the background, and I was curious to know more about this aspect of your creations. Jā, nu tas ir patiesībā tāds tīri skanisku risinājumu tādi meklējumi. Varētu teikt tā, un jā, tieši šis skaniskais rezultāts man ļoti kaut kā fascinē, un ir vēl vairāk skendarbu, kurus to esmu izmantojis. Man ir tāds skendarbs Spārni lielums un spēks, viņš tika pirmatskņots Berlīnē. Tur piedalījās latviešu koris Avis Sol un Berlīnas koncerthaus orķestris. Un arī viņu koris un tur savukārt arī šo korāvis solis bija sadalījis trīs daļās un izkārtojis telpiski kreisajā labajā pusē un aizmugurē un jā, man personīgi pašam ļoti, ļoti patīk šāda veida pieredze kas, nu tas protams nav nekāds mans novatorisms vai mans jauninājums, tas ir nu, skaidrs, ka tas jau ir izmantots daudz, bet man ļoti, ļoti patīk tā sajūta, ka tu kā klausītājs, tu tajā brīdī
tu vairs neuztver varbūt to izpildītāju tādā, nu, tādā divdimensionālā, bet jau kaut kādā citādā dziļākā plaknē, un tu esi kā daļa no tās, no tā visa procesa, vismaz tā ir tā sajūta, kas man pašam radās, un tā sajūta varētu arī līdzināties ar kaut vai dziedāšanu, es nezinu, kopkorī vai spēlēšanu kādā lielā orķestrī vai ansamblī, ka tu esi tā daļa no tā procesa, un ka tā mūzika ir visur apkārt, ka tu esi, nu, tā kā burtiski iekšā, tu esi tās mūzikas vidū, un tā mūzika, jā, viņa tā kā caurstrāvo tevi un ievibrē pavisam citādā formā, un tas man ļoti, ļoti pašam saista, un es vēl projām šo efektu izmantoju, un tīri saturiski mēģina arī skaņdarbs plānot tā, ka šīs, nu, sadalot šos ansambļus, es viņiem var dot savu uzdevumu katram, savu kaut kādu dramaturģisku tādu lomu, un jā, un tur uzreiz parādās daudz krāsaināk un daudz šķautņaināk tā uzdevuma sadale. Un manuprāt, arī mūziķim ir interesantāk un klausītājiem ir interesantāk arī, jo, kā es minēju, viņš ir daļa no šī visa. There is this new album was released, Ethereum, and it was released, I think, last year, and I suppose that COVID made things maybe a little more complicated. So can you tell us about the process of recording and how this album was released? Jā, tur patiešām tā vēsture jau ir garāka nekā gada vai divu gadu periods. Tur ir jau, manuprāt, tie pirmie ierakstu procesi notika, ja nemaldos, jau 18. Gada izskaņā. Varbūt es jaucu, bet 18-19. Gads noteikti, tas bija kaut kad ap to periodu. Un ar to albumu pavisam vienkārši, tur īstumā jāsaka vislielākais paldies Jurģim Cābulim, kurš ir šī albuma mākslinieckais vadītājs un diriģents, jo viņš mani kaut kādu laiku jau mēģināja tā kā bikstīt to, ka klausies, man liekas, tev vajadzētu albumu. Un es kaut kā pat biju tāds, nu es nebūtu noraidoši, bet man tas tā kā likās, nu priekš, ka man albumu vai kaut kā tā, bet viņš bija tik uzstājīgs, un paldies viņam par to, ka viņš bija uzstājīgs, ka tik tiešām tā skaisti tika savākti kaut kāda daļa no tā, ko es esmu darījis pēdējo 10 gadu laikā vai pat mazliet vairāk. Un tas tika kaut kādā veidā, nu, tā apkopots tādā skaņdarbu izlasē, teiksim tā. Nu, lūk, un materiālu mēs ierakstījām, pateicoties finansiālam atbalstam, jau mēs viņu ierakstījām jau 19. Gadā, tagad atkal baidos samelot, bet, nu, vienmēr sakot, materiāls mums jau bija, mums nebija skaidrs, kur šo albumu izdot. Un tad mēs tādā tīri jautrā veidā nonācām līdz Hyperion Records, un viņi piekrita šo albumu izdot, un viņi bija ļoti, ļoti priecīgi. Un, nu, mēs viņiem vienkārši uzrakstījām, tik vienkārši. Mēs vienkārši uzrakstījām un teicām, mēs esam latviešu džeki, mums tā ir materiāls, nekāpēc izdot. Un viņi noklausījās, un pats priekšnieks, laikam, pat es tā sapratu, nākamajā rītā viņš pats mums uzrakstīja, ka viņš šo ņem un izdod. Un tas likās ļoti skaisti, tas tajā brīdī, un vēl joprojām liekas tāda forša iespēja, un redz, kā var vienkārši kādam piedāvāt, kādam nosūtīt, un kādam tas iepatīkās, un tā mēs to disku izdevām Lielbritānijā. Jā, bet tas viss, protams, mazliet ievilkās, un tas prezentācijas koncerts, viņš nevarēja notikt, zinām, apsvērumu dēļ, bet tagad septembrī mēs paldies Dievam, to beidzot izdarījām, un jā, bija jauks koncerts un ļoti skaists emocijas. I have this feeling that Latvian people hardly believe that people outside the country can be interested by their music, but I feel like the essence of music is to be some form of communication between people, and not only for inside a country. And
this is one of the assumptions behind this project, is to promote the music of Latvian composers, not because they are specifically Latvian, because it's interesting in general. And I am surprised that few composers try to find label outside the country when their music is so good. Well, yeah, you see, that's so you're this process of trying to find a label outside of Latvia is sounds quite interesting to me as well. Tā ir, jā, un tur vienkārši, manuprāt, atbilde ir gaužām tāda skaidra un vienkārši, ka ir jābūt uzņēmīgam cilvēkam, kurš to dara. Ir jābūt ar tādu iekšēju dzinulu, ka to vajag darīt. Un tāpēc es pieminēju Jurģi Cābuli, jo viņš bija tas, kurš, manuprāt, tā bija arī viņa ideja, ka vajadzētu piedāvāt ārzemju kompānijai. Un tas ir ļoti svarīgi, jo man personīgi nekad līdz šim laikam nav bijis iekšā tāda tāda tendence vai sajūta, ka es varētu kādam rādīt, nest un piedāvāt savu mūziku un pierādīt, ka tā ir laba. Man tas vienkārši kaut kā nav, es nezinu, ka tas ir slikti. Es domāju, ka tas droši vien nu, ir labi, jo man arī manam kādreiziem pedagogam Ērikam Ešnodam, man liekas, ka viņam savukārt tā promotēšanas puse un tas, kā viņš spēja piedāvāt savu mūziku, man liekas, viņa ļoti, ļoti augstā un tādā atzīstamā līmenī. Man tas varbūt nav tā, bet tāpēc es vēlreiz atzīmēju, ka ir forši, ka ir cilvēki, kas ir apņēmīgi un kas tev tā kā mudina to mazliet darīt un palīdz un mazliet tev tā kā iestumi uz to pusi, jo citādāk tu kļūsti tāds varbūt par pelēcīgu vai ka ko tad nu es labāk tur pasēdēšu kaut ko savā stūrī. Tā kā ir forši, ka ir cilvēki, kas palīdz iziet ārpus rāmjiem. There is this piece of music that is interesting, very interesting in what you wrote via your oratorio called Nualetu Zemes, that is beautiful and that sounds to me like some kind of mythology or a myth of creation of something or the world or maybe a country. And in this music you gave a very specific central place to your mother, and I was wondering how much your family, your parents were encouraging you, or why there is this central place as the narrator given to your mom. Jā, tas ir tas tik tiešām ir tāds tas darbs tik tiešām ir rakstīts ar domu, ka tas ir rakstīts manai mammai, jo faktiski tas ir viņi ir teicējušies Skenderbā, tad ir šis instrumentālais pavadījums ir koris un ir teicējs. Tā bez mazliet tāda tā kā nu, muzikāla mono izrāde varētu laikam nosaukt to tā. Un jā, nu man bērnībā bieži vien gadījās tā, ka tieši no mammas puses nāca tās iespējas un tās tie aicinājumi piedalīties kaut kādos muzikālos procesos, iespēja būt klāt gan teātrī, gan dažādos koncertos. Viņi ļoti bieži man ņēma līdzi vienkārši spēlēt klavieres. Arī tādos atbildīgos koncertos, man liekas, tas klavieres nemaz tik labi tur nespēlēja un kaut ko putrojos vienmēr, bet viņi tā kā deva to iespēju un radināja pie skatuves. Un šo mīlestību pret skatu viņi man kaut kā, es nezinu, ka viņi ieaudzināja vai kaut kā iedresēja, bet viņa laikam iepazīstināja man ar skatuvi un radīja mīlestību pret skatuvi un tad man likās, jā, kad es jau tā kā biju vairāk un mazāk sācis tur tā nopietni nodarboties ar kompozīciju un nāca šis piedāvājums no Valsts akadēmiskā kora Latvija, tad es sapratu, ka cik skaisti būtu, ja es varētu viņai dot savukārt šo iespēju šobrīd un ka tās lomas varētu būt mainītas un jā, tas laikam bija tāds mans, negribētu teikt, mana dāvana viņai, bet kaut kādā veidā, jā,
varbūt arī pat tāda pateicība. Jo no mammas puses vienmēr ir nācis tāds ļoti, ļoti, ļoti liels atbalsts un liels tāda aicināšana nekad nebaidīties un nekad nepadomāt par sevi, ka nu, es jau nevaru vai kaut kā tam līdzīgi. No viņas vienmēr ir nācis tāds milzīgs atbalsts un pārliecība, ka tas, ko tu dari, tas ir labi un dari uz priekšu un viss būs kārtībā. Tā kā par to es esmu milzīgs, tiešām milzīgu pateicību parādājām. Man aiz muguras skanēja rupjas balses svešās mēlēs. Tunēja pakavirēja suņa sirds sitās strauji. Un tad es to ieraudzīju neredzētās drānās tērtu vīru varu. To sejās sarkanas, ņirgas, melnas domas. Atcerējos, ko tiku dzirdējus, ka nesen Prūsijā ieklīts kāds bagātas svežzemes salašņvars, kas meklēja prieku, medījot pagānus. Tā viņi mūs sauca. Cilvēki medīja cilvēkus. Kā zvērus! Zvērus! Uzglūnēja trieci caur mežiem un tīrumiem, vīriešus kropļoja, izdūra acis, tīrāju ādu, kā zvēriem, kā lopiem. Kā lopiem! Bērnus kā ābolus sakāra kokos, sievietes piesmēja, norāva drēbes, sēja, pie namdurvīm dedzināja, grūzdēja cilvēki, liesmoja sēdas. Cilvēku gaļas smaka vēl ilgi vējoja gaisā. Gaļas smaka! Gaisā! Es traucos kā izšauta bulta cauri mežam, bet vai gan cilvēks spēja noskriet zirgu, bet ir lietas, ko Dievs pieļauj un ir, ko nepieļauj. Jau dzirdēju zobenu, žvadzoņu, kliekšanu, lāmas, bet tad ak augstais Dievs ak laima, ak māra. Man pie pleca sprauslāja zirga burms, un pakavu duņoja triecās tieši galvā. Beigas, nu gan ir beigas! Sagrāva mani aiz bīzes un šķērs uzrāva pāri zirgam. Vēl dzirdēju kliekšanu, riešanu, pakavu dunoņu, bet tad aiz bailēm, bezspēku un sāpēm aizvēru acis, sūtot visiem jau atvadu vārdus. Atguvu samaņu tikai mūsu zintnieku nama pagrabas lēptuvē, kur viens no vaidelošajiem mazgāja manu dubļiem un asinīm notraipīto seju. Manas ieplestās acis bija kā jautājums bez skaņas, bet gudrais vīrs to sadzirdēja. Nebaidies, meit, Dievs tev mīl. Tev izglāba kunigaits Mindaugs. I asked you this question before, and I know this is a difficult one, and because I'm doing this project also thinking to the Latvian diaspora that can feel connected with this specific part of their culture. What it is to be a Latvian? How could you define it, even if, well, this question is difficult and large, or, well, maybe you have time a little to think about this since last time we met. Jā, nu, tas jā, jautājums patiešām nav vienkāršs un nu, neko tādu daudz oriģinālāku par atziņu, ka mana latvietība visdrīzāk ir redzama manos darbos. Es faktiski nevarēju izdomāt un es varbūt nezinu līdz galam, ko latvietim vajag darīt, bet es zinu, ko viņam nevajag darīt. Un es zinu, ka viņam nevajag, viņam pirmkārt nevajag lādēties uz savu valsti. Un tas kaut kā šobrīd,
mēs, protams, dzīvojam tādos sarežģītos apstākļos un viss nav varbūt tik viennozīmīgi, kā gribētos, bet man liekas, ka ir baigi būtiski, ka mēs to savu latvietību, mēs viņu glabājam sirdī, bet nevis tikai tādos mazos darbiņos, piemēram, nodziedāt gaismas pīlī, kas arī ir forši, ja? Arī aiziet, nezinu, lāpu gājienā vai vienalga nolikt svētas pie brīvas pieminekļa vai uzģērbt svētku tērpu valsts dzimšanas dienā. Tas ir skaisti un tas tāds skaistas lietas, bet brīžam viņas var kļūt plakātiskas un tie mūsu lielie darbi, viņi var mazliet tā kā nu, pazust zem tā fona. Līdz ar to es gribētu aicināt, jā, laikam, nu, pirmkārt, latvieši būtu tādiem mazliet lepnākiem par to, kas viņi ir. Un es kā latvietis gribu būt lepns par to, ka es esmu latvietis un ka man ir ko teikt pasaulē. Nu, kaut kāda tāda laikam ir apmēram tā mana latvietība, es varētu atbildēt, jā. Nu jā, es paturpināšu mazliet par to pašu atcelumu, par ko mēs jau pieskārāmies. Nu tas laikam varētu būt kaut kāds tāds, nu, nezinu, manas latvietības tādas stājas vai kaut kāda mugurkaula, varbūt centieni parādīt mazliet tādā stabilākā, Un skaidrākā formā, jo tāpēc, ka ar to skaindarbu, tas bija klasisks piemērs, tas skaindarbs radās tajā brīdī, kad tā situācija bija arī ļoti neskaidra šeit Latvijā, un cilvēki ļoti, ļoti daudz faktiski brauc prom no šīs valsts, bet ne par to stāsts, jo katrs brauc, kur grib un ceļo, un tas ir viss ļoti skaisti, bet tas, ko es nevarēju saprast, kā cilvēki var tik ļoti, ļoti lādēties pa savu valsti. Un man likās tādi cilvēki jocīgi un tādi, nu, man liekas, viņi nekur nejutīsies īsti kā mājās, jo man liekas, ka ir kaut kā, nu, savu ģimeni, savu valsts, man liekas, ir forši, tu māki pieņemt. Un par to arī bija, tas arī bija viens no tādiem lielākajiem, varbūt tāds plašs jēdziens, plašs stāsts, bet tas bija viens no lielākiem iemesliem, kāpēc es vispār nonācu līdz atsolumam. Es gribēju uzrakstīt skaindarbu, kas tā kā mazliet sapurina tos latviešus, un tā, lai viņi tā mazliet saņemās, jo brīžam mēs esam baigi foršie, bet brīžam mēs esam tādi čīkstētāji, un kuriem viss ir slikti, un valdība, nu labi, valdība visur slikta, skaidrs, bet jā, kaut kā jācenšās, kā es pirms tam minēju, jācenšās ir ne tikai tās svētku dienās, manuprāt, to savu stāju parādīt, bet arī tādā ikdienā būt lepnākiem vairāk un droši vien arī atbildēt par saviem darbiem un arī par vārdiem. Oh, you understand that one of the best answers you can give are also through your music. Mm. And indeed. And so my last question is how far as you can remember, what is your first memories connected to music or sound? Nu, es pieļauju, ka tādas pirmās apzinātās atmiņas visdrīzāk droši vien, ka saistās ar to pašu teātri. Jo uz to teātri mani ņēma ļoti, ļoti bieži līdz, un tur es ārkārtīgi daudz laika pavadīju. Man ļoti interesē tas, kas notiek uz skatuves, un es ļoti daudz pavadīju laiku aktieru ložā un kulisēs. Un jā, un kaut kā tā mūzika vienmēr arī, nu tādā vai citā formā, bet ģimenē viņa vienmēr ir bijusi, un, protams, ka man mamma ļoti daudz dziedāja, un mācījās arī dziesmas priekš teātras, starp citu, tas vienmēr ir bijis mājās, un mana oma ļoti daudz dziedāja un dziedoja projām dažādas dziesmas, un jā, man grūti pateikt, kurš bija konkrēti tas pirmais brīdis, kad es atceros kādu pirmo muzikālo atmiņu, jo man tās mūzikas ir bijis tik daudz jau no dzimšanas, ka jā, man laikam ir sajūtis, kura bija tā pirmā diena un kura bija tā pirmā minūte. Beautiful. Jakabs, liels paldies. If you enjoy watching this interview wherever you are, in Latvia or somewhere else in the world,
Don't forget to subscribe. It is very helpful. We were very glad to have you on this program and we hope to see you very soon. Thanks.